Iedzīvotāju vēlme uzkrāt naudu pieaug, taču kā to darīt efektīvi, par to izpratnes aizvien trūkst. Tā atkal un atkal secina finansisti. Viens no veidiem, kā nodrošināt sev pārtikušas vecumdienas, ir privātā pensiju fonda veidošana. Taču aktīvi to dara apmēram piektā daļa darbspējīgo iedzīvotāju. Iemesli ir dažādi, tostarp pārliecība, ka vecumdienas vēl tālu un šādus uzkrājumus veidot varētu ļauties tikai turīgākie. Kādēļ pat Saeimas deputāti nesteidz naudu ieguldīt pensiju trešajā līmenī, to skaidro kolēģi Danute Juste, kur ir mums šokar pievienojusies arī studijā. Danute, sveika, vārds tev! Labvakar, Jāni. Labvakar, skatītāji. Jā, valsts vecuma pensija, jeb pirmais un otrais pensiju līmenis, spēj nodrošināt tikai apmēram pusi no pirmspensijas ienākumiem. Pat laban vidējā vecuma pensija Latvijā ir 528,56 € mēnesī. Tomēr lielākā daļa pensionāru saņem krietni mazāk. Daļa, lai ilgāk izvairītos no krasā dzīves līmeņa krituma, turpina strādāt arī pensijā. Lai baudītu kaut cik pārtikušas vecumdienas, finansisti iesaka veidot privātos pensiju fondus, jeb trešo pensiju līmeni. To dara vien piektdaļa iedzīvotāju. Kūtri par savu vecumdienu labklājību domā arī Saeimas deputāti. Un par to plašāk sižetā. Ja valstī nekas nemainīsies, kā saka kultūras projektu producente Laila Baumane, pensijā doties varēs visai drīz. Taču cik pārticīgi tad varēs dzīvot, aizdomājās salīdzinoši nesen, pirms apmēram 5 gadiem. Tad arī sāka veidot savu privāto pensiju līmeni. Tāpēc, kad bija tas sabiedrības viedoklis, ir tāds, ka vajag trešais līmenis, ka tu pats maksā to naudiņu, un tad plus pie tā, kas tev tur pienākās jau pēc noklusēšanas, ko tev tā kā valsts ir tā var teikt krāja. Ka tas ir, jā, un tad jau kurš tad negrib, lai viņam būtu vairāk. Manuprāt, tie bija 30 € mēnesī, iespreizi atceros. Jā, jo es tā kā nevarēju atļauties arī daudz vairāk, bet vienmēr jau kapeik tie kapeiks. Taču nobīstoties no svārstībām finanšu tirgos uzkrājumu privātajā pensiju fondā, Laila vairs neturpina veidot. Un dažādu iemeslu dēļ par savu vecumdienu labklājību Latvijā rūpējas vien retais. Gan pārāk maz cilvēku skaita ziņā iemaksā trešajā pensiju līmenī, gan arī summas patiesībā izskatās pārāk mazas. Ja skatāmies, tad aktīvs trešā pensiju līmeņa konts ir tikai aptuveni 400 000 Latvijas iedzīvotāju. Starp tiem tāri, kas ir veikuši iemaksas vismaz vienu reizi pēdējā gada laikā, ir ap 200 000, kas ir mazāk nekā piektdaļa no strādājošiem. Finansisti norāda, šādai domāšanai ir vairāki iemesli. Viens no tiem – vēsturiskā pieredze. Iedzīvotāji, kas bija ekonomiski aktīvi vēl padomju laikos, ir pieredzējuši divas naudas reformas, ir pieredzējuši vairākus banku krahus, kas veido šo varbūt neusticību un bailes. Taču, redzam pasaules piemērā, tad, finanšu tirgi un ieguldījumi finanšu tirgos, kāds ir arī trešais pensiju līmenis, ir principā vienīgais tāds instruments, ko ilgā termiņā var izmantot, lai vairotu savu kapitālu. Brīvprātīgas iemaksas pensijai nereti tiek uzskatītas par rocīgāko iedzīvotāju privilēģiju, taču indikatīvi arī Saeimas deputāti ir kūtri privāto pensiju fondu veidotāji. 2022. Gadā tādi bija tikai 29% parlamentāriešu. Investīcijām vecumdienām netic arī bijusī labklājības ministre. Viņas pārstāvētajā partijā privātie pensiju fondi ir tikai 11% deputātu. Es arī paskatos, kas notiek manā otrajā līmenī, tad vēl brīdi atpakaļ, tad ir mīnusi, ņemot vairāk finanšu tirgus svārstības, un tas atkal rada tādu cilvēkos neusticēšanos, neizpratni, kas notiksies un vai vispār kāds pienesums būs no tā otrā līmeņa. Un pensiešanai noteikti varbūt tas, ka pietiksies, bet kaut ko vairāk, tad es investēju bērnus. Cerat, ka bērni palīdzēs jums vecumdienās? Jā. Visticamāk, tas liecina, vai viņiem ienākumi un uzkrājumi ir pietiekami lieli, lai investētu citos aktīvu veidos, patiešo uzņēmumu akcijās vai nekustamajos īpašumos. Bet, ja regulāri neveido sev ilgtermiņu uzkrājumu, tas neko labi neliecina par finanšu pratību. Visaktīvāk par pārtikušām vecumdienām domā ZZS. Puse deputātu veic uzkrājumus trešajā pensiju līmenī.
Tas ir, acīm redzot, mūsu deputātu izvēle, pārdomāts lēmums, kā tiešām papildināt savus pensijas uzkrājumus. Bet es vienmēr domāju un skatos, vai man nauda ieguldīta, piemēram, trešā pensija līmenī, vai tomēr izdevīgāk ir lūkoties un mēģināt uz kredītu nopirkt kādu zemes gabalu, kas ir lauksaimnieciskai ražošanai, kas tad arī ir ieguldījums nākotnē arī ar noteiktu garantiju. Kaut arī kopumā iedzīvotāju aktivitāte veidojot uzkrājumus pensiju trešajā līmenī ir zema, tai ir augšupejoša tendence. Un par investīcijām aizvien vairāk sāk interesēties arī gados jauni cilvēki. Par pensiju trešajā līmenī jāsāk domāt, jo agrāk, jo labāk. Katrs ieguldījums akciju tirgu 10 gadu laikā gandrīz dubultojas. Kas nozīmē, ka ja cilvēki sāk domāt par ieguldījumiem daudz par vēlu, viņš vienkārši nespēja ne sakrāt, ne arī ieguldīt pietiekami daudz, lai viņam būtu pārtikušas vecumdienas. Man, protams, vēl ar vienu liekas, ka man tā pensija ir gana tālu. Un arī salīdzinot ar jums, piemēram, tas ir ļoti tūpu. Ja? Tāpēc es nebiju arī līdz šim tā ļoti to pievērst uz uzmanību. Danuta Juste, Olavs Peršavics, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.